Labvakar, cienījamie radio arī klausītāji! Ir pienācis 19. septembris, pirmdienas vakars, un ar jums atkal kopā ir raidījums Vairāk tevis manī un studijā Sandra Preisa. Gribu atgādināt, ka jums ir iespējas uzdot jautājumus un rakstīt arī man privātas vēstules, un e-pasts būs Vairāk tevis manī at gmail.com, respektīvi vairāk tevis manī eta, un ar latviešu burtiem būs gmail.com. Uz šo e-pastu varat rakstīt jebkurā laikā, un ja jūs vēlaties ar mani kaut kādas personīgas kontakts, uzdot jautājumus vai izteikt viedokli, atbildēšu uz katru vēstuli personīgi. Un vēl vēlos atgādināt, ka Radio Marija pastāv tikai no jūsu brīvprātīgiem ziedojumiem, un lai varētu finansēt elektrību un lai varētu finansēt šos raidītājus, kuriem pateicoties jūs mūs dzirdat, ir nepieciešama nauda. Un tādēļ aicinu ziedot, un jau iepriekš pateicos par jebkura veida ziedojumu. Vienkāršākais veids, kā radio noziedot, ir telefona numurs 900067 69, restīvi 900067 69. Tas ir ziedojuma tālrunis, uz kuru piezvanot jūs būsiet noziedojuši Radio Marija Latvijā 4,27 €. Bet tagad turpināsim raidījuma tēmu. Šodien pēc lūkšanas mēs izskatīsim divus fundamentālus jautājumus eitanāzijas problemātikas kontekstā. Kas ir cilvēks un kas ir brīvība un izvēles brīvība? Šis materiāls balstās divu lielu dominikāņu kopdarbā. Viens ir Akvīnas Toms, kurš dzīvoja 13. Gadsimtā un kura morāla teoloģija ir ņemta par pamatu šai teorijai. Un otrs ir dominikānis Teodors Pinkers, 20. Gadsimta otrās puses teologs, kurš ir sarakstījis brīnišķīgu darbu morāla teoloģijā, kurš arī šeit ir izmantots. Un tagad lūksimies. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Svētais Dominik, lūdz par mums. Atgriežamies tātad pie jautājuma, kas ir cilvēks? Tas ir jautājums, kuru uzdodot, cilvēks visai apkārtējai pasaulē, kopš seniem laikiem, meklē atbildi.
Tikpat svarīgi ir atbildēt arī uz jautājumu, kas ir garīgi vai fiziski slims cilvēks. Vai kādi no šiem traucējumiem maina cilvēka sākotnējo būtību un viņa eksistences jēgu? Tā kā neviens pilnīgi uz šiem jautājumiem atbildēt nevar, tad kurš gan ir tiesīgs lemt par to, kuru uzskatīt par cilvēku un kuru par tādu neuzskatīt? Tā tad var secināt, ka lemjot par kādu cilvēku cieņu, katrs spriedums ir vairāk vai mazāk tikai subjektīvs. Tātad principā neviens spriedums nevar būt absolūti objektīvs. Bet subjektivitāti lielā mērā nosaka konkrētā sprieduma pieejamo un izmantoto argumentu apjoms un daudzpusība. Jo plašāk ir balstīti argumenti, jo objektīvāk ir iespējams izdarīt spriedumu. Ierobežotība šajā gadījumā nozīmē, ka argumenti tiek balstīti uz ārējiem faktoriem, nevis uz pašas lietas būtību. Ja pat bezpalīdzīgā cilvēka aktīvā darbība līdzinās nulei, tad tas nepavisam nenozīmē, ka viņa pasīvā darbība, kas tajā brīdī varbūt attiecas uz viņu vienīgo, dieva darbība viņa dvēselē, kā arī tā līdzinātos nulei. Kāds gan šeit var izdarīt objektīvs spriedums? Protams, var pūlēties apstrīdēt šo apgalvojumu, bet to, ka cilvēks nav tikai un vienīgi miesa pārsvarā, apstrīdēt neviens nemēģina. Ikvienā ir apziņa par ārkārtējo cieņu, kas pienāks cilvēka personai, kura ir augstāka par visām lietām un kuras tiesībām un pienākumiem ir vispārējs un neaizskarams raksturs. Tādēļ ir jādara pieejams viss, kas cilvēkam ir vajadzīgs, lai dzīvotu patiesi cilvēcīgu dzīvi, piemēram, uzturs, dzīvoklis, tiesības brīvi izvēlēties kārtu un dibināt ģimeni, tiesības uz audzināšanu un darbu, uz labu slavu un cieņu, uz attiecīgu informāciju un iespēju rīkoties saskaņā ar savas sirdsapziņas pamatotu normu, tiesības uz privātās dzīves neaizskaramību un taisnīgu brīvību arī reliģijas lietās. Mūsdienu sabiedrībā arvien biežāk ir sastopama subjektīvā attieksme, un lai to apspiestu, tiek izdot likumi un rakstītas grāmatas par cilvēku sargājošām lietām, kā par nepārkāpjamiem likumiem, jo pretējā gadījumā tie tiek aizmirsti vai it kā aizmirsti un pārkāpti. Pašsaprotamas un cilvēciskas lietas pamazām iegūst likuma formu, lai tās iedvestu savas nepieciešamības nozīmi. Tieši uz šādu raksturu subjektīviem spriedumiem balstās taigetisma filozofija, kuras pamatā ir izdarīts spriedumus, kas it kā rada pārliecinoša labuma un humānas attieksmes iespaidu. Bet ja šo metodu pavēro dziļāk, tad atklājas, ka tā ir gaužām tālu no patiesa labuma. Nosaukums taigetisma filozofija savus pirmsākumus rod senajā Grieķijā. Saskaņā ar nostāstu tiek uzskatīts, ka Spartā esot bijusi tradīcija visus jaundzimušos novērtēt, vai viņiem ir vērts dzīvot un vai viņi būs nākotnē derīgi kardienestam. Tos, kur tik atzīti par vājiem un nederīgiem, nometa no taigetas kalniem. Mātis nebija tiesīgas izrādīt savu attieksmi vai pat sarūktinājumu. Nav skaidri zināms, vai tā ir patiesība vai tikai politisko pretinieku izplatītas baumas. Tātad jēdzienu un argumentu sistēmu, kuru pielieto taigatiskie ārsti savas rīcības pamatošanai, noklusē būtiskas sociāldarvinistiskās motivācijas, kas padara tās raksturu neautentisku. Visbiežāk lietotais arguments ir tas, ka viss, kas tiek darīts ar paša, ir paša indivīda maksimālam labumam. Proti viņi apgalvo, ka tad, kad konkrētiem cilvēkiem, kropliem jaundzimušajiem, sirmgalviem, vientuļām personām vai ar psihiskiem traucējumiem, ar iepriekšējo nodomu ļauj nomirt, viņi to darot šā cilvēka labā. Viņa paša interesēs. Atsevišķos gadījumos ārsti pat nepiedāvā ārstēšanu, pamatojoties uz to, ka nav vairs nozīmes to sākt, jo nāve vairs nav tālu. Mēdz būt, ka cilvēks, kas vērsies pie ārsta, tiek aizraidīts un neseņem ārstēšanu tikai un vienīgi ārsta nevēlēšanās dēļ. Vēl pirms uzmanīgas izpētes šis arguments modina zināmu neusticību, jo taču tieši to pašu apgalvoja arī genocīdu ideologi un viņu priekšteči. Ka labākais, ko var atļaut iezemietim, ir atļauts viņam nomirt.
Šie priekšstati ātri vien pagaisīs, ja tiks pievērst uzmanība tam, kādā veidā cilvēkam šī humānā, it kā pēdiņās humānā nāve, ir jāpiedzīvo. Šeit ir vērts pieminēt kādu gadījumu, lai būtu vieglāk stādīties priekšā, par ko pastāv šādi domājošie ārsti vai citi speciālisti. Ja cilvēkam ar plaušu iekaisumu smagā formā nesniedz tūlītai palīdzību, tam sako mocības vairāku stundu vai pat vairāku dienu garumā. Slimnieks izmisīgi cīnās ar elpas trūkumu, atklepo asiņainas putas un gārdas, nāvīgā izbīlī par notikušo. Mēdz gadīties, ka šo pirmo lēkmi pārcieš paliekdams dzīvs, taču pavisam drīz sako nākamā lēkme. Ja netiek pielietota dialīze cilvēkam ar smagiem urinēšanas traucējumiem, tam sako arvien smagāk saindēšanās ar paša ķermeņa satrūdēšanas produktiem. Slimniekam gandrīz nemitīgi asiņo deguns, viņš ir pārklāts ar vātīm, cieši no vēmšanas simtiem reižu dienā, tā saucamā kusmola elpošana, izmisīga cīnīšanās pēc gaisa, asins saindēšanās rezultātā un beigās līdz galam tā izsmeļ cilvēku spēkus. Šāda miršana var vilkties mēnešiem ilgi. Svarīgi ir ņemt vērā to, ka cilvēks, kurš ir ieradies ārstēties, nebija braucis ar domu sev padarīt galu. Pat ja tā ir, tad laba ārsta pienākums ir šo vēlēšanos apturēt un iespējami efektīgāk palīdzēt cilvēkam dzīvot un nevis nomirt. Būtībā palīdzība dzīvot labu dzīvi ir cilvēka sagatavošana labai nomiršanai. Iepriekš pieminētās mocības varētu šķist kā fantāzijas, ja vien tas nebūtu bijis patiesas pētījums. Un tagad otrais jautājums – brīvība un izvēles brīvība. Pārsvarā avotu eitanāzija tiek raksturota kā brīvas gribas akts un pilnīgi brīva izvēle. Tieši šī iemesla dēļ aplūkosim, ko nozīmē brīvība tās dažādajās un pat nedaudz pretrunīgajās izpausmēs. Droši varētu apgalvot, ka brīvība netiek respektēta, ja to izprot kā tieksmi uz labo, kā brīvas gribas un prāta aktu, kurš akceptē vienīgi absolūto, objektīvo labumu un patiesību. Brīvība šādā gadījumā izpaužas kā maksimālā labuma meklēšana, atrašana un pielietošana. Pretējā gadījumā tā nav brīvība. Taču sabiedrībā ir izplatīts arī šāds viedoklis. Brīvība ir atkarīga no katra indivīda gribas dotajā brīdī. Tas ir pilnīgi spontāna rīcība. Tā tiek izprasta kā ekspresija, kurai nav nekā kopīga ar prāta attieksme pret konkrēto rīcību. Par labumu tiek uzskatīts viss, kas konkrētajā mirklī ir aktuāls, pilnīgi nesaskaņojot un neanalizējot kaut ko racionāli, tas ir kopsakarība kontekstā. Sevišķi spilgti tas ir redzams salīdzinot Viljama Okhama un Akvīna Stoma brīvības traktējumus. Viljams Okhams ir anglis, franciskāņu mūks, kurš dzīvoja 13. 14. Gadsimta mijā. Viņš ir bijis pasniedzējis Oksfordas universitātē un ārkārtīgi pretrunīga personība. 1324. Gadā viņš tika apcietināts par herēžu izplatīšanu, pēc 4 gadiem aizbēga uz Vāciju, kur tajā laikā bija sanaidojusies ar pāvestu un patvērās ķeizara Ludvika Bavāriešu paspārnē, kur arī vēlāk mira. Lielu daļu savu darbu viņš ir uzrakstījis Minhenē. Viņš runāja pretī pāvestam, noliedzīja kādu pāvesta varu un šķēla kristietības vienotību. Viņš atšķīra arī prāta spēku no gribas sfēras, bet dīvainā kārtā neilgi pirms nāves Okhams tomēr tika it kā rehabilitēts baznīcā un dīvainā kārtā arī jāsaka viņa filozofija vēlāk tika ļoti atzīta un izmantota. Savukārt Akvīns Toms dzīvoja 13. Gadsimta beigās. Viņa galvenais darbs ir teoloģijas summa, un savas teoloģijas virsotnē viņš novieto intelektu. Viņš uzskata, ka prāts un brīvā griba ir saistīti, ka tie savā starpā sadarbojas un veido brīvu izvēli, un ka būt brīvam nozīmē tiekties uz labo. Uz Dievu. Tikumi ir svētā Akvīna Stoma galvenie ieroči.
Un tagad paskatīsimies, kā tad atšķiras brīvības traktējums William Ockham un Svētā Akvinas Toma mācībās. Un padomāsim arī, ar ko mēs esam saskārušies, jo, kā jau es teicu, arī baznīcā ir cilvēki, kas vairāk respektē kaut ko līdzīgu William Ockham uzskatiem, un ir cilvēki, kuri vairāk tomēr ņem par pilnu, teiksim, Svētā Akvinas Toma domāšanas veidu, jo, kā jūs teicu, arī Ockhams tika rehabilitēts, un viņš vairs neskaitās izslēgts no baznīcas. Viņš bija franciskāņu mūks, savukārt Akvinas Toms bija dominikānis, abi baznīcas cilvēki, abi ar kārtīgi izglītoti, un šie abi domāšanas veidi ir arī mūsdienās dzirdami, sastopami dažādās variācijās. Tātad, brīvība Ockham mācībā ir vienaldzīga pret vērtībām, un viņš definē brīvību šādi. Iespēja izvēlēties starp pretišķībām. Iespēja izvēlēties starp labo un ļauno pieder pie brīvības būtības. Un brīvība ir tikai gribas īpašība. Savukārt Akvīns Toms saka, ka brīvība veidojas caur vērtībām. Un viņa definīcija – iespēja pilnīgi un kvalitatīvi darboties tad, kad to grib. Bet ļaunā izvēle ir brīvības trūkums. Brīvība pieder gan prātam, gan gribai, kuras kopīgi darbojas. Ockhams saka, brīvība izslēdz dabiskās tieksmes rīcībā, pakārtojot tās izvēlei. Jo, ja dabiskās tieksmes kaut ko nosaka mūsu rīcībā, tātad pēc Ockham uzskatiem, tā vairs nav nekāda brīvība, jo kaut kas, piemēram, šīs pašas tieksmes šo brīvību tā kā ierobežo. Savukārt Akvīns Toms saka, ka brīvība ir iesakņojusies dabiskajās tieksmēs uz patiesību un labo, tātad uz to, kas ir kvalitatīvs un pilnīgs. Brīvība izriet no tieksmes un ieinteresētības par to, kas parādās kā patiesis un labs. Ockhams par brīvību saka vēl tā. Brīvība tiek dota kā izejas punkts. Nav galīgi nekādu nepieciešamu vai formācijas un attīstības etapu. Tātad brīvība, katrs lēmums, katrs brīvais lēmums ir spontāns un neatkarīgs no iepriekšējā lēmuma. Piemēram, šodien mana brīvība saka man, ka es varu izvēlēties kaut kādu lietu darīt, un nākamajā dienā, piemēram, manas domas mainās kaut kā spontāni, un es saku, nē, tas, kas man vakar likās labs, šodien jau ir slikts, es darīšu tieši pretēji, un tā ir mana brīvība darīt tieši pretēji, un pilnīgi neatkarīgi no objektīvām vērtībām, ka pamatā ir mana griba. Es gribu, un es daru. Savukārt, Akvīnas Toms saka, ka brīvība ir dota iedīglī morālās dzīves sākumā. Brīvība ir jāattīsta caur audzināšanas etapiem un vingrināšanos, caur disciplīnu un vienu otram sekojošiem audzināšanas etapiem. Un attīstība ir galēji nepieciešama brīvībai. Tātad mēs redzam, ka pastāv pilnīgi pretēji uzskati attiecībā uz to, kas ir brīvība, un jā, tādēļ cilvēkam ir jābūt ļoti, teiksim, gudram un apdomīgam, lai brīvību pareizi izmantotu. Tālāk, Ockhams. Brīvībai nav vajadzīgs likums, kurš kļūst tikai par ieradumu un ar kuru var pēc patiks izrīkoties. Brīvībai nav vajadzīga arī mērķtiecība, kuras rīcībā ir tikai apstākls. Akvīns Toms pretī saka tā, tikumam ir dinamika un loma, nopietna loma brīvības attīstībā. Tā ir galīgi nepieciešama spēja brīvības attīstībai. Mērķtiecība ir brīvas rīcības galvenais elements. Ockhams saka, likums brīvības kontekstā tiek skatīts kā ārējs pavēlnieks un ierobežotājs brīvībai. Brīvība ar likumu ir nepārtrauktā, nepārvaramā spriedzē. Akvīns Toms saka, likums ir brīvības attīstībā galīgi nepieciešama ārējā palīdzība, kura sadarbojas ar tieksmu uz patiesību un labumu, kurš ir iekšā brīvībā.
Likums ir īpaši nepieciešams pirmajā audzināšanas etapā. Ar laiku tā pakāpeniski interiorizējas, pateicoties taisnības un mīlestības tikumiem. Okams saka, brīvība ir ieslēgta sevis pārbaudē. Tas izraisa to, ka griba tiek atdalīta no citām spējām un indivīds tiek atdalīts no citām brīvībām. Toms. Brīvība ir atvērta. Tā sadarbojas, lai visas spējas tiktu iekļautas morālajā rīcībā, kā arī ir atvērta sabiedrībai ar citiem cilvēkiem, kopējā labuma dēļ un sabiedrības izaugsmei. Okams saka, brīvība rada tādu morāles vīziju, kur ir koncentrējusies uz pienākumu un uz likumu, ar svētajiem rakstiem saskaroties tikai tur, kur tajos ir sastopami tieši imperatīvi norādījumi. Savukārt Toms saka, brīvība rada morālo vīziju, balstītu uz tiekšanos pēc patiesības un labuma, uz laimes alkām, balstītu tikumos un vērstu uz kvalitāti un uz pilnību, un saistītu ar visiem svētajiem rakstiem. Svētais Akvīns Toms uzsver, ka, lai sasniegtu pilnīgu brīvību, nepieciešams sevi iepazīt, pilnveidoties savā prātā, gribā un iepazīt sevi. Turpretī Okams brīvībai visu pakārto, tādējādi veicinot anarhistisku un autoritatīvu pasaules uzskatu. Viņš balstās uz brīvības pakārtošanu autoritātei, kur katra rīcība tiek skatīta atsevišķi no visa pārējā konteksta un no kopsakarībām. Ar šādu attieksmi pret brīvību visaugstākajā pakāpē rodas totalitārisms. Indivīda nozīme kļūst gaužām niecīga. Visa vara un atbildība tiek uzticēta vienai personai, kādai konkrētai autoritātei. Indivīda brīvība var vienīgi gribēt, un pat to, ko viņam gribēt, nosaka autoritāte. Šajā brīvības traktējumā dominē nominālisms. Kad cilvēks sāk apzināties par sevi, pats sevi, Kad cilvēks sāk apzināties pats sevi, tas ir, kad rodas pašapziņa, viņš atrod sevi jau kā būtni, kas ievirzīta uz labā apstiprināšanu un ļaunā nepieļaušanu. Cilvēka dzīve nevar būt vērtību ziņā neitrāls process. Tas saturs, ko apziņa sākotnēji nes sevī, kas ir tajā ielikts no paša sākuma, ir cilvēkam viņa patiesā realitāte, īstenā esība. Brīvu gribu pēc svētā Akvīna Toma mācības raksturo labā izvēle, kur no vairākiem labumiem tiek izvēlēts lielākais. Ar to mēs šodien beigsim teorētisko daļu, bet sekos praktiskā mājasdarbs. Padomājiet, kura brīvības definīcija jums šķiet tuvāk un kāpēc? Es pieņemu, ka jautājums nav vienkāršs. Un šis raidījums, kur jūs nu pat klausījāties, būs jānoklausās atkārtojumā vai arhīvā. Bet, ja jūs vēlētos diskusiju par brīvības tēmu, varbūt arī ēterā ar pieaicinātiem viesiem, tad to ir iespējams noorganizēt, ja būs gribētāji. Tā kā es jau minēju, rakstiet uz e-pastu vairāktevismani@gmail.com. Un jūs varēsiet piedalīties arī raidījumu veidošanā. Paldies, ka klausījāties. Tas bija raidījums vairāk tevis manī. Studijā ar jums bija Sandra Preisa. Un noslēgsim šo raidījumu ar gregorisko dziesmu lūkšanu tavā patvērumā. Paldies, ka klausījāties.